Gandrīz katrs no mums reiz dzirdējis Raimonda Paula aranžēto joku dziesmiņu, kurā tiek mudināts iedzert grana pipku. Tomēr valodnieks Janīnas Kursītes veidotās vārdnīcas atklāšana atklājās, ka pats komponists nemaz nezina vārda grana pipka izcelšanos. Ne tikai mestro, bet daudziem citiem pārsteigums ir arī tādi vārdi kā sumis, laidavas un suveksis, kuri starp simtiem citu ir ietverti jaunajā tautlietu vārdenē. Stāsta Gunitāre. Turpinot par grana pipku, tautlietu vārdenē teikts, ka tā agrāk dēvēja tautā iecienītu degvīnu šķirni, kas Parīzes izstādē bija ieguvusi galveno balvu Grand Prix. Šo un vēl citus, gan dzirdētus, gan nedzirdētus vārdus, vairākus gadus kopā vākusi valodniece un politiķe Janīna Kursīte. Es redzu studenti, skolēni, kas latviešu daļliteratūru, ne tikai klasiku, bet arī 20. Gadsimta pirmās puses, daļliteratūru vairs lāga nesaprot, jo latviešu valoda ir ļoti stipri izmainījusies pēc otrā pasaules kara un dainu valodu jaunu netika. Panorāma aptaujāja vairākus rīdziniekus, lai noskaidrotu, vai viņi saprot, ko nozīmē latviešu vārds sumis un kādu dienu varētu saukt par klibodienu. Vai jūs zināt, kas ir sumis? Atklāt runājot, nē. Un par kuru dienu varētu teikt, ka tā ir klibā diena? Droši vien kā piekdiena. Kādēļ? Nezinu. Nedēļas pēdējā. Katrā gadījumā ir nepareizi. Piekdiena? Kāpēc piekdiena? No, tāpēc, ka nezinu, ja klibā, jā. Zināšanai, sumis ir kaimiņš, bet par klibo dienu devē lielu svētku noslēguma dienu. Kursītes kolēģis saimā maestro Raimonds Pauls, kurš pieskaņojoties pasākumu gaisotnēs sevi dēvēja par muzikālo ilustrātoru, panorāmai atzina, televīzijā nedrīkst translēt viņa ikdienā lietotos izteicienus. Es jau pats nepareizi runāju, tāpēc man no kursītes kundze ir vienmēr bailes. Es jau pat tāpat smaidas, ka es jūs klātbūtnē nerunāšu, jo man ir tāds muzikanti žargons. Bieži vien ar tādiem, diezgan tādiem īpatnējiem izteikumiem, bet es zinu, ka viņi vienmēr uzreiz pieraksta tos manas dažus izteikumus, tā kā mēs runājam muzikantu starpā. Janīnas Kursītes tautlietu vārdene iesākumā bija savam priekam pierakstīti interesanti vārdu un izteicieni, līdz aizraušanās pārvērtusies nopietnā projektā. Iedziļinoties vārdu nozīmēs un sajūtot to enerģiju, valodniece mēģinājusi saprast, no kurienes latviešu valoda nāk un uz kurieni virzās. Viņa saka, bijis interesanti uzzināt, kādēļ vārds jā aizgūts no citām tautām, vai tad senie latvieši mācējuši pateikt tikai nē? Lai gan grāmata jau nonākus lasītāju rokās, darbs vēl nav pabeigts. Valodniece atzīst, ka vēl daudziem latviešu valodas vārdiem nav atrasts skaidrojums. Lai tos iegūtu, nepietiks ar vārdnīcām. Jābrauc ekspedīcijās uz Latgali, Kurzem un Sēliju. Gunita Arīvans Milovs, Latvijas televīzija.